Re! Viss ēters ir te! Un mēs turpinām iepazīstināt ar darba tiesībām COVID-19 pandēmijas laikā. Šodien temats atlaišana. Protams, sāpīgs lēmums gan darba devējiem bieži vien, bet pilnīgi noteikti darba ņēmējiem. Kā pareizi ir jānotiek atbrīvošanai no darba un kādas tiesības ir darba ņēmēja pusē, ja viņš tiek atbrīvots no saviem amata pienākumiem? To redzēsiet Ulda Birziņa sižetā. Ja darbinieks slikti strādā, tad likums neierobežo darba devēja tiesības šo darbinieku atbrīvot. Tomēr pandēmijas izraisītā apgrozījuma krituma dēļ var gadīties situācija, ka uzņēmumam ir jāatlaiž arī labi darbinieki. Jāņem vērā, protams, likumā noteiktā procedūra, ka, ja piemēram no 10 darbiniekiem tiek atbrīvoti 4 vai 5 darbinieki, tad darba devējam vispirms ir jāveic šo darbinieku izvērtēšanu. Tātad pirmkārt ir jānoskaidro, kuri darbinieki kvalitatīvāk, kuru darba rezultāti un kvalifikācija ir būtiski labāka, un tad tiek saglabāti tie darbinieki. Ja tomēr šie rādītāji starp darbiniekiem būtiski neatšķiras, tad jārīkojas šādi. Tad viņam ir tiesības izvēlēties likumā noteiktās prioritātes, ar kuriem tad turpinās darba attiecības. Piemēram, vai ar tiem darbiniekiem, kuriem ir ilgāks darba stāžs, vai ar tiem, kuriem līdz pensijai ir mazākā 5 gada, vai kuriem ir mazi bērni. Ja persona ir noteikta invaliditāte, ja, tad ne visos gadījumos ir tā vienkārši var pārtraukt darbties kā attiecības. Tāpat arī, ja sieviete ir grūtniece, arī tā kā ir aizliekumi ierobežojumi atsevišķos gadījumos uzteikt darbties kā attiecības. Likums paredz, ka darba devējam darbinieks ir jāatbrīvo no darba rakstveidā. Darbiniekam ir tiesības saulēcīgi būt rakstveidā informētam par šo darbtiesku attiecību pārtraukšanas pamatotību. Ja, tas ir rakstveidā, darba devējam ir pienākums darbiniekam izsniegt klātienē šāda veida dokumentu, kur būs norādīts šis iemesls, kāpēc darbtieskās attiecības ar darbinieku tiek uzteiktas un kādā termiņā tiks šīs darbtieskās attiecības pārtrauktas. Tāpat šo uzteikumu, ja nav iespējams objektīvu iemeslu dēļ izsniegt varbūt tās klātienē, tad uzteikumu var nosūtīt pa pastu. Paziņojums par atbrīvošanu atsūtot ziņu WhatsAppā, Facebookā vai Zoomā, tā tas nebūs atzīstams par tiesisku. Ja abas puses savstarpēji vienojas par darba attiecību pārtraukšanu, par to parakstot vienošanos, tad ceļi šķiras. Ja darba devējs atlaiž vienpusēji, tad darbiniekam pienāks atlaišanas pabalsts. Tā lielums ir atkarīgs no darba vietā nostrādāto gadu skaita. Ulds Birziņš, Latvijas televīzija.